Mums ir kvorums, visi esam klāt. Esam četri šobrīd pār vienas kārtību. Tātad ir šodien nāca klāt viens jautājums, kas nebija iekļauts starpējā dienas kārtībā. Par amata savienošanas atļauju iesniegums no Kalnikas. Vai deputāti neiebilst, ka mēs iekļaujam šo jautājumu dienas kārtībā? Neiebilst. Pārējo dienas kārtību skatām kārtību. Lūdzu nobalsot, kurš atbalsta dienas kārtību, kurš par vienbalsīgi. Pirmais jautājums. Pārskats par pašvaldības darbu ziņo Karīnu Mikelsonu. Tātad informācija Guns Kuriets ir atvaļinājumā uz vairāku nedēļu. Lūdzu. Atveram paili. Labdien. Tātad pēc būtības visiem bija iespēja iepazīties ar informāciju sagatavoto. Tad būtiskākie, ko gribētu uzsvērt, ir to, ka Padagas bērnatārs ir pilnībā paveicis savus remontdarbus. Ir absolūti jau gatavs uzņemt audzēkņus un arī painformēt par to, ka pārējās pašvaldības iestādes ir ļoti tuvu jau gatavībai un par to pārliecināsies arī administrācija tā iepriekšējā sanāksmē. Informācija apētojas, šī bija sagatavota uz piekdienu, un ceturtais punkts, kas ir parādīts arī tika sagatavots iepriekš no izpildu direktora, un es svinīgi gribētu paziņot, ka mums ādurs momentā ir reģistrēta 11,000 iedzīvotāji. Manuprāt, ir ļoti priecīga ziņa, ilgi gaidīta. Papildus šiem informācijai vēl ir ļoti veiksmīgi pēc četrām pavadītajām vienā kokā Kadagā nocelts labšanas dienestu palīdzību katēns. Tā ļoti būtiska un svarīga informācija, ja trauksme novadā bija liela sacelta par to, ka devās lielās ugunsdzēsības mašīnas nocelt šo te nelēmē nonākušo dzīvnieku. Ir kādi jautājumi? Vai deputātiem kādi jautājumi par domas darbu? Jautājumi nav. Paldies. Slēdzam. Informatīvo jautājumu. Otrais jautājums. Mums izglītības, kultūras un sporta jautājumu komitejā izskatītie jautājumi. Par ādažu no pašvaldības apbalvojumiem. Vairāk, ka mums būs sēdz sākumā. Kurš ziņo? Andris Pits. Jautājums tika izskatīts. Izglītības komitejas sēdē. Bija diskusijas, bet ir apstiprināts un lūgums domas deputātiem apstiprināt sagatavoto nolikumu, sagatavotos noteikumus. Vai ir kādam jautājumi? Jautājumi nav. Lūdzu deputātu balsojumu, kurš atbalsta pašvaldības noteikumus par ādažu no pašvaldības atbalvojumiem. Lūdzu balsot, kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies, dāmas pieņemts. Trešais jautājums par darbinieku atlases kārtību ādažu no pašvaldībā ziņo Spricis. Jā, arī šie noteikumi tika izskatīti izglītības komitejā un tika atbalstīti. Noteikumi pa lielā mērā ir tikai ar redakcionāliem labojumiem un grozījumiem. Aicinājums deputātus atbalstīt. Vai ir deputātiem jautājumi? Jautājumu nav. Lūdzu, balsot, kurš atbalsta noteikumus darbinieku atlases kārtību ādažu no pašvaldībā. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Lēmums pieņems. Ceturtais jautājums par ādažu vidusskolas nolikumu. Ziņo, tāds ir Dumpa. Lūdzu. Es varbūt sākšu ar to, ka izglītības likumā ir noteikts, ka Izglītības ministrija izstrādā skolu, jeb izglītības iestāžu paraugu nolikumus, un 2014. Gadā tika izstrādāts jauns izglītības iestāžu paraugu nolikumus. Un tāpēc mēs arī nolēmām, ka vajag aktualizēt mūsu skolas nolikumu. Šeit ir daļa redakcionālu labojumu, un mēs esam paplašināšu to sadaļu, kas attiecas uz izglītības procesu organizāciju, iestrādājot iekšā konkrēts mūsu skolai lietas, tā kā tika arī rosināts izglītības kultūras un sporta komitejas sēdē. Vai kādi jautājumi? Deputātiem jautājumi nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta ādažu vidusskolas nolikumu, kurš par?
Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies! Trešais jautājums būs attīstības komiteja aizskatītie jautājumi. Iekrais jautājums par kādreiz cīņu centrālās darbas detāla plānojuma projekta apstiprināšanu ziņo Silvis Grīnbergs. Reizot pabeigt savu kādreiz cīņu centrālās darbas detāla plānojuma projekts. Gala rezultātā visiem to pušu. Vēlmes ir ietvērtas, kas ir gan iedzīvotāju vēlmes par stāvvietām, gan garāžu kooperatīvu vēlmes attīstīt un sakārtot savu teritoriju, ko mēs ar šo detālu plānojumu jāatļaujam. Ir noteikti esam daudz dzīvokļu mājām funkcionāli nepieciešamos platības stāvvietu izvietošanai un paredzētas perspektīvas abos teritorijas. Tas projekts ir pabeigts, izgājis visu procedūru, izskatījām attīstības komitejas sēdē un rekomendējām šo detālu plānojumu apstiprināt. Vai ir kādi jautājumi? Deputātiem jautājumu nav. Lūdzu balsot, kurš atbalsta lēmumu par Kadagas ciema centrālās daļas detālu plānojumu projektu apstiprināšanu. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies! Paldies! Nākamais ir 20 personas iesniegums un lūgumu apstiprināt lokālu plānojumu projektu īpašajā katlapu lauka augustu upmaļu lejas katlapas un emsiņa. Tas ir tāpriņas iemā, tad tur ir paredzēta zonējuma maiņa teritorijai, kas ir autocējā viens paredzēta jauktu ražošanas teritoriju. Ziļumā pieņķu ūdens krātos savrūpmāju labūs zonu. Izskatījām šo te iesniegumu attīstības komitejas sēdē un rekomendējām apstiprināt šo te lokālu plānojumu. Māja par to ir vēl kādi jautājumi. Deputātiem jautājumi nav. Lūdzu balsot, kurš atbalsta lokālu plānojumu apstiprināšanu īpašiņiem katlaplauka, augustu upmēļu lejas katlaps un emsī. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies! Paldies! Nākamais ir saņemts iesniegums ar lūgumu apstiprināt zemes tirdzniecības projektu īpašumu un Jaunceļa ādašu ciemā. Izskatījām šo te projektu attīstības komitejas sēdē un rekomendējām apstiprināt. Vai par šo ir vēl kādi jautājumi? Deputātiem jautājumā lūdzu balsot, kurš atbalsta lēmumu apstiprināt zemes ierīcības projektu īpašumam Jaunceriņi. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Tā, nākamais ir saņemts iesniegums ar lūgumu apstiprināt zemes ierīcības projektu Meldru ielā 2 Biznieku ciemā. Izskatījām šo projektu attīstības komitejas sēdē un rekomendējām apstiprināt. Vai ir vēl kādi jautājumi? Deputātiem jautājumu nav lūdzu balsot, kurš atbalsta lēmumu apstiprināt zemes ierīcības projektu nekustamajam īpašumam Meldru ielā 2. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies! Paldies! Nākamais ir iesniegums ar lūgumu apstiprināt zemes ierīcības projektu Baltajā ciemā Baltais raks. Izskatījām šo te projektu attīstības komitejas sēdē un rekomendējām apstiprināt. Nu, tāpat kā iepriekš noteikt adreses un lietošanas mērķis un iepiezīmē. Vai par šo ir kādi jautājumi? Deputātiem jautājumu nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta zemes ierīcības projektu nekustamajam īpašumam Baltais raks apstiprināšanu. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies! Tad es saņemts iesniegums ar lūgumu atļaut izstrādāt zemes ierīcības projektu īpašumiem Kadagas ciemā Gravas ielā 1 un Zābaku ielā 4. Izskatījām attīstības komitejas sēdē un rekomendējām atļaut izstrādāt šo zemes ierīcības projektu, bet šomēnes ir mainījušies zemes ierīcības izstrādes noteikumi. Zemes ierīcības projekta izstrādes noteikumi un vairs nav vajadzīgs tā kā domas lēmums. Lai uzsākt, nav ieskaidrs, kas ir vajadzīgs, bet tātad noteikts ir, ka jāizsniedz izstrādes nosacījumi zemes ierīcības projektam. Līdz ar to es esmu izmainījis drusku lēmumu, kā mēs skatījām
attīstības komitejas sēdē, tad vairs nav apstiprināta. Var deputāti iesniegumā izlēmt, ka turpmāk to darbu uvaldi izsniegt nosacījumus, jā, bet es pieņemu, ka mēs savu laiku vēl, kad likums vēl to neprasīja, izlēmām tomēr šos projektus skatīt domas sēdēs. Tundēļ es sagatavojos arī lēmumu projektu, domas lēmumu projekts izsniegt nosacījumus zemes ierīcības projektu izstrādējums. Īpašam jau Brauc ielā 1 un Zābaka ielā 4. Vai ir vēl kādi jautājumi? Deputātiem jautājumu nav, lūdzu balsojumu, kurš atbalsta lēmumu izsniegt projektu izstrādes nosacījumu zemes ierīcības projektu izstrādējumu. Brauc ielā 1 un Zābaka ielā 4. Kurš pakt? Vienbalsīgi atbalstīts lēmums pieņemts. Paldies! Ceturtais jautājuma bloks – Finanšu komitejā izskatītie jautājumi. Pirmstais jautājums par izmaiņām Ādažu vidusskolas pedagogu darba samaksā ziņo Dafnice Dumpe. Ādažu lauda doma ar saviem lēmumiem ir apstiprinājuši šādas amatvienības Ādažu vidusskolā. Sociālais pedagogu divas amatvienības, pedagogu palīgs viena amatvienība un pagarinātās dienas grupas skolotājs 1,5 amatvienības. 2016. Gadā domas lēmumu šīm amatvienībām tika noteikta mēneša darba samaksa, kas tika pielīdzināta vienai likmei, ko Ādažu vidusskola maksā skolotājiem par vienu pedagoģisko likmi, tas ir 550. Vidē 550 eiro. Ministra kabineta noteikumi nosaka, ka 1. Janvāri zemākā pedagoga darba samaksa mēnesī ir 680 eiro. Un tāpēc visiem šiem amatiem, šiem pedagogu amatiem, kur apmaksā no Ādažu novada domas budžeta, būtu jāpaaugstina darba samaksa līdz 680 eiro mēnesī. Deputātiem ir jautājumi. Viedokļi nav. Lūdzu balsojumi, kurš atbalsta lēmumu veikt grozījumus domas lēmumā par pašvaldības amatpersonu darbinieku mēnešu šabām 2016. Gadā paredzot trīs jaunus tātad amatālus esošajām štata vietām ar attiecīgo likmu skaitu. Lūdzu balsot, kurš par vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. 12. Jautājums par izmaiņām saimniecības un infrastruktūras daļu amatu sarakstā. Daļas amatu sarakstā. Ziņo Valdis Ligers. Šomitējā tika skatīts un atbalstīts jautājums par renovā pārvaldnieka slodzes palielināšanu no pusslodzes uz pilnu slodzi. Tad viņš sasargot lēmu projekts un tad atbalstīt. Vai deputātiem ir jautājumi, viedokļi? Nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta lēmumu. Tātad noteikti amatam energo pārvaldnieks pilnu slodzi 40 stundas nedēļā. Nosekot amatālu par slodzi 1244 eiro. Jā, un tātad veikt grozījums domes amatpersonu darbinieku mēnešu algu 2016. Gada sarakstā. Lūdzu balsojumu, kurš par? Lūdzu personālu balsojumu. Jā, kas ir tāds par? Herāl Bārnišana par. Valērijas Bulāta par. Ērķis Bulāta par. Ārs Piņģups par. Pēteris Balzāns par. Jūrīta Kunovs par. Pēdējos Plumīgi par. Pēdējus Šeptos par. Jūs Pētersonis Piena pret. Dievs pret. Adrija Tīša pret. Paldies, 11 par. 3 pret, neviens atturās. Lēmums pieņemts. Paldies. 13. Jautājums par nekustamā īpašuma nodokļa parādu dzēšanu ekrānā redzamai privātu personai. Tad informēja, ka saskaņā varam lūgumu izskatot nekustamā īpašuma nodokļa atlaides. Mēs nevaram minēt personas vārdu uzvārdu. Lūdzu, skatam lēmumu projektu par privātu personas nodokļu parādu dzēšanu. Kurš ziņo? Vera Salinīts. Vera Salinīts izgājusi. Tātad lūdzu sazvanīt Veru, skatam nodokļu parādu bloku vēlāk.
Es ierosinu, kamēr nāk Vera Salenīca, skatīt jautājumu numur 21. 20. 20. Numur 20. Par nekustamā īpašuma nodokļu atvieglojumu privāta personē. Ziņo Andris Vidzis, lūdzu. Finanšu komitejā tika izskatīts privāta personas iesniegums par nodokļu atvieglojumu piemērošanu saistībā ar infrastruktūras objektu izbūvi. Finanšu komiteja atbalstīja lūgums. Domas deputāts atbalstīt sagatavoto lēmumu projektu. Tātad lūdzu deputātu balsojumu, kurš atbalsta nekustamā īpašuma nodokļu atvieglojumus privāta personai, kas redzam uz ekrāna. Lūdzu balsot, kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. 21. Jautājums par līgumu noslēgšanu, par ceļa reāla servitūta nodibināšanu. Ziņo Andris Pricis. Jautājums par servitūtu līgumu noslēgšanu arī tika izskatīts Finanšu komitejas sēdē un tika pieņemts lēmums veikt servitūtu līgumu saistībā ar pašvaldības īpašumā esošo nekustamo īpašumu Alderu parks, kas nodrošina piekļuvu diviem nekustamajiem īpašumiem Alderu 9 un Ievu līdzīšu. Paldies. Vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumu nav. Lūdzu balsot, kurš atbalsta lēmumu slēgt līgumu ar ceļas reāla servitūtu ar trim privātu personām. Lūdzu balsot, kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Zemes jautājumu ziņo Volīs Kupus. Zemes jautājumu tikai izskatīti Finansu komitejas sēdē un divi. Apakšpunkti, pirmais par zemes piešķiršanu normā, tur ir trīs mazdārzi zemes kapalu piešķiršanu normā, personīgu palīgas amnesību uzturēšanā. Un ceturtais punkts ir daļa no nekustamā īpašumā jaunsapniegu zemes kapalu, 0,2 hektāru platību piešķiršanu normā, lietot mantu tirdzniecību organizēšanu. Tā, un otrais punkts tur Finanšu komitejas sēdē balsojumā domas dalījās, tad par ko redzot, redzēt balsot acīs. Tātad priekšlikums, tātad balsojam par zemes piešķiršanu. Tātad pirmais jautājuma bloks, balsojam par zemes piešķiršanu nomā, 1, 2, 3 mazdārziņiem. 4. Un sijā taču būda, tātad atceraties tātad lietoto preču tirdzniecību, tātad mums ir izvērtēts šis jautājums. Lūdzu deputātu balsojumu, kurš balso atbalsta zemes iznomāšanu, pašvaldības zemes iznomāšanu šīm privāta personām. Kurš? Kā? Vienbalsīgi atbalstīts. Otrais jautājums jums. Par piepirkšanu zemes iegūšanu īpašumā ir Krievijas federācijas priekšsēdētājas iesniegums. Par zemes ierakstīšanu zemes grāmatā ir nepieciešama domas piepirkšana. Tad apbūvēt zemes kapalas Citruņu ielā 15. Tad tur Finanšu komitejas sēdē domas piepirkšana. Tātad lūdzu deputātu balsojumu par Krievijas federācijas pilsonas pirkuma līgumu, kur tātad ir nepieciešama domas piekrišana par zemes iegūšanu īpašumā zemēkas. Lūdzu balsot, kurš par? Lūdzu personālu balsot. Jānis Brūns par. Rondāls un par. Arvis Brūns par. Arvis Brūns par. Jānis Brūns par. Mārs Pindžuks par. Pēteris Balzāns par. Juris Antonovs par. Edmunds Kovic par. Edviņš Šēbels par. Pēc mums viedrs par. Adrija Kieša pret. 13 par, 1 pret, lēmums pieņems. Atbalstīts, paldies. Par cik ierakstīsies Vērs Salamītis, skatam jautājumu bloku par nekustamā īpašuma nodokļu parādu dzēšanu. Tātad pirmais jautājums. Tātad lūdzu. Finanšu sēdē tika pieņemts izdrīšu domas Es aicinu nelietot varbūt personas vārds uzvārds, mums ir ierosināt no varam
atsaukties tātad par ekrānā redzamo personu, privātu personu. Par ekrānā redzamo privātu personu, sekundā jābūt kurā dzēršanu, jo izmēsies maksāt nespēju. Summa 26 par zinu. 26,74 eiro. 26,74 par ekrānā redzamo 2,92. Jūs deputāts pieņem lēmumu par dzēršanu. Lūdzu, deputāti balso, kurš atbalsta nodokļu parādzēšanu privātpersonai. Kurš par vienbalsīgi atbalstīts? Skatām nākošo jautājumu par citu privātpersonu. Lūdzu, deputāti balsojumu par maksimumu īpašu nodokļu parādzēšanu privātu personu. Kurš par vienbalsīgi atbalstīts? Paldies. 15. Jautājums. Lūdzu. Par zemi 24,90 €. Lūdzu, deputāti balsojumu, kurš atbalsta nekustamā īpašuma nodokļa parādzēšanu ekrānā redzamajai privātu personu. Kurš par vienbalsīgi atbalstīts? Paldies. 16. Jautājums. Lūdzu, deputāti balsojumu, kurš atbalsta nekustamā īpašuma nodokļa parādzēšanu ekrānā redzamajai privātu personai. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. 28,29 €. Deputāti balsojumu, kurš par nekustamā īpašuma nodokļa parādzēšanu, kurš par vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Tagad mums ir SIA, aģentūra GS, ko mēs drīkstam publiski? To drīkstē. Lūdzu, deputāti balsojumu, kurš atbalsta nekustamā īpašuma nodokļa parādzēšanu SIA aģentūru GS. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Lēmums pieņemts. Paldies. Un pēdējais parāda izskatīšana akcijas sabiedrībai GPA daži, tas ir gaļas pārstrādes uzņēmums, kurš ir jau bankrotējis gadiem. Lūdzu, deputāti balsojumu. 481,26 €. Lūdzu, deputāti balsojumu, kurš atbalsta nekustamā īpašuma nodokļa parādzēšanu SIA GPA daži. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Es izskatīšu parādu jautājumu bloku. Jautājums numur 23. Par grozījumiem lēmā
37 par priekšniecības atļaujas izsniegšanu ziņo Everita Kāpa. Saņemts ir SIA taču kūtas iesniegums, kuru lūdzu liek izmērts lēmumā par tirzniecības atļauju, pagarināt tirzniecības termiņu, kā arī mainot tirzniecības tirgošanās laiku. Finanšu komiteja atbalstīts, lēmums varētu būt atbalstīts. Lūdzu deputātu balsojumu, kurš atbalsta tirzniecības atļauju SIA taču būda. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies, lēmums pieņemts. 24. Jautājums par noteikumu nekustamā īpašuma no maksas parāda piedziņas noteikuma projekta ziņojuma ir tāda. Ir sagatavot nekustamā īpašuma no maksas parāda piedziņas noteikumu, kas tika izskatīts Finanšu komitejas sēdē un vienbalsīgi atbalstīt. Lūdzu, vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumi nav. Lūdzu, balsot. Kurš atbalsta noteikumus par nekustamā īpašuma no nomas maksas parāda piedziņas noteikumu? Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīti. Šodien raidi iet. 25. Jautājums par transporta līdzekļu izmantošanu Ādažu novada pašvaldībā ziņo Karīna Miklsone. Lūdzu deputātu balsojumu, lūdzu viedokli, lūdzu. Deputāti Šeferis, man ir jautājums, ja mēs apstāmies to tabuli, jā? Ejam zemāk. Zemāk, hop, stop, viņš vēl zemāk, lai var izlasīt galvu visu. Tā pašvaldības amata, kuros atļauts izmantot personīgo transportu līdzekļu amata pienākumu izpildu iegļos patēriņu. Domas priekšsēdētājs 250 līdz, domas priekšsēdētājs neizmanto personīgo transportu līdzekļu. Tie izmantot? Nu, bet tas ir domas transporta līdzeklis, ka jābūt atsevišķai sadaļai, lai te būtu, būtu jānosāk tā un tā. Tad ir šitā var saprast, ka var braukt ar domas transporta līdzeklis un tik par labu. Tad, kad viņš iesniedz mēneši tabeles, viņš iesniedz par domas transporta līdzeklis un viņiem ir sava kārtība, kā tas ir. Ja jūs ierosināt ņemt tālāk, mēs varam uz nākamo reizi gatavot. Tad ierosinājums ir veidot divus dažādus līdzekļus par personisko transporta līdzekļu limitiem un pašvaldības maršrutiem. Šobrīd tā arī ir vienkārši, ja būtu situācija, kad priekšsēdētājs izmanto savu, tad viņš vadītos pēc šī. Bet tad, kad iesniedz tabeles, viņš iesniedz par to, kā viņš esošajā situācijā izmanto. Nu, bet es jau ierosinu divas, tā varbūt skaidrs, kas par to ir. Jau nav vienāšu. Kolēģi. Nu kā? Jo pašvaldībā ir arī vēl saimniecības daļā transporta līdzekļi. Mums ir Nissan, mums ir Ford, mums ir sapēmēs visu no galas transporta līdzekļi. Nu, tas vajadzētu atsevišķi tam? Tātad viņi arī ir atsevišķi. Kolēģi, viņi varbūt... Viņi ir atsevišķi šodien. Tas ir pie nosacījuma, ka var pastāvēt situāciju, ka priekšsēdētājs braucas privātu. Kolēģi, jautājums ir par sistemātiku. Mans ierosinājums ir, teiksim tā, šo vajadzēja skatīt ar Finanšu komitejā, un tas ir tehnisks grozījums, ko varēja izdarīt, bet uz šobrīd mums ir uz balsošanu viens variants, ka tam autors Gunis Poriets nav uz vietas, mēs īsti. Mums palīgs jābalso tas, kas ir, un mēs grozam, tad nākošu reizi skatām kaut kādu labāku variantu ar diviem pielikumiem, tad varam skatīt to, bet šobrīd mums nav īsta variantu, vai mēs viņu atbalstam, mēs viņu noraidām. Nē, es gribētu pateikt, ka šis komentārs pilnīgi nav par šo dokumentu. Šis dokuments nosaka, ka ja domas priekšsēdētājs lietot privātu transportu līdzekļu, tādēļ kārtību, kā viņš izmanto lietojot privāto transportu līdzekļu, tagad šobrīd viņš lieto pašvaldības līdzekļu, ir atsevišķa kārtība, kā ar pašvaldības līdzekļu lietojot, arī tikai noteikta kārtība, nākamās pašvaldības transportu līdzekļu lietošanai. Tāda ir maz, kāpēc tā ir atsevišķa kārtība, viņa jau šodien ir nodalīta. Ja jūs ierosināt, ka šobrīd priekšsēdētājs nelieto transportu līdzekļu un to vai izņem, tas nenozīmē, ka viņš saņem gan par privāto, gan par pašvaldību. Tad doma ir, ka ja man nebūtu pašvaldības mašīna, tad domas priekšsēdētājs drīkstētu lietot un noteikumi ir, nu, tā kā pareizi, tātad nezinot, vai lieto vienu. Tas ir amati. Vienkārši ir konkrēti limiti konkrētiem amatiem,
neatkarīgi, vai viņiem ir vai nav, bet nav variants, kad var lietot abus vienlaicīgi, nu, tas ir viss tā. Jā, nākošais ir topuls apakšanās jautājums. Lūdzu. Lūdzu. Jaunatnes sporta skolas orientēšanās trenērs 900 litru gadā, 80 litru mēnesī. Nē, tur ir atkal tāda situācija, kad pārējās modeļas īrē autobusus un brauc uz nocēm patiecībām kaut kā teorētēšanas trenerēja busīču un viņu viņu pārstāvumu. Viņi nekad orientēšanas modeļa nekad īrē autobusus. Pārējās transportā. Paldies. Vai ir vēl kādi jautājumi par sarakstu? Vairāk jautājumu. Lūdzu, deputāti balsojam, kurš atbalsta lēmumu par transporta līdzekļu izmantošanu Ādažu novada pašvaldībā. Kurš par? Lūdzu, balsot. Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. 26. Jautājums par noteikumu transporta līdzekļu izmantošanas kārtību Ādažu novada pašvaldībā projektu. Ziņo Karīņu Pelsonu. Lūdzu. Dokuments ir saistīts, ka pieļa iepriekš pieņemto lēmumu, tātad ierošanās bija nodalīšana pārtīts, un šeit arī ir nodalīta atsevišķa pārtīts. Finanšu komitejā izskatīts, un apstiprinās aicinu atbalstīt. Vai deputātiem ir jautājumi, iebildumi? Jā, šeit parādās ir personiskā transporta līdzekļa un pašvaldības transporta līdzekļa. Jā, tas arī ir tas, kas ir tieši. Tas nodalījums ir, bet limits ir viens, neatkarīgi. Tad atskaits kārtība ir atbilstošā viedokā. Lūdzu deputātu balsojumu, kurš atbalsta noteikumus transporta līdzekļu izmantošanas kārtību Ādažu novada pašvaldībā. Kurš par? Lūdzu balsojumu. Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Lēmums pieņemts. 27. Jautājums par noteikumu darbinieku. Tātad Laila mums skavēsies vēl. Ziņos Andris Pricis par noteikumu darbinieku novērtēšanas noteikumu projektu. Jā, darbinieku novērtēšanas noteikumu arī tika izskatīti Finanšu komitejā, tika atbalstīti, lūgums deputātus atbalstīti pieņemt lēmumu par noteikumu apstiprināšanu. Tātad informējam, ka tātad ABC skalas vietā ir izveidotas 7, tātad skalē paplašināt uz 7 pozīcijām, kas ļauj precīzāk izvērtēt pēc konkrētākām pazīmēm darbinieka darba kvalitāti. Lūdzu deputātu balsojumu, kurš atbalsta grozījumus noteikumos, jeb jaunas noteikumas darbinieku novērtēšanas noteikumu. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Lēmums pieņemts. 28. Jautājums par grozījumiem pašvaldības 2016. Gada budžetā. Ziņo Sarmīte Mūze. Tātad budžeta grozījumi tika izskatīti un akceptēti Finanšu komitejā, nekādi papildinājumi par šo laiku nav notikuši. Uzkāram, ne? Tātad budžeta grozījumi. Redzēju iesvamā. Ir kaut kas atvērās. Paldies. Tātad ieņēmuma daļā nav nekāda grozījuma šajā reizē. Būvvaldē ir papildu samatu vieta, kas ir papildus 5836, ko jūs akceptējāt. Saimniecības daļā ir uz jauno līgumu pamata papildu 10 tūkstoši paredzēta budžetā. Jūs stāstīja Finanšu komitejā vēlreiz? Iziet savu. Tā. Jā, Ādažu pirmskolas izglītības iestādes ietaupījumu 6000 eiro apmērā mēs pārceļām. Tātad tiek pārcelti uz multihalles izbūves nodaļu un pēdējais jautājums Finanšu komitejā bija par skolotāju algu palielinājumu, kas šajā gadā prasa papildus 2966 eiro. Kopējie izdevumi palielinās par 8802 eiro un konta atlikums uz gada beigām plānotais ir 112285 eiro un arī grozījumi pa EKK. Vai deputātiem ir jautājumi, iebildumi, iebildumi?
Jautājumu nav. Lūdzu balsojumu. Kurš atbalsta grozījumus 2016. Gada budžetā? Kurš par? Lūdzu personāla balsojumu. Lūdzu. Māris Priņšuks par. Pēteris Balzons par. Jūris Antonovs par. Edmunds Kulmīgs pret. Edmunds Šēpēs pret. Jūs Pētersons pret. Tomis Jūris pret. Andrija Keiša pret. Paldies. 9 par, 5 pret. Lēmums pieņemts. Paldies. 5. Jautājuma bloks, citi jautājumi par zemes domājumās daļas nodošanu īpašumā bez atlīdzības, ziņo Everita Kāpa. Saņems privātpersonas iesniegums ar lūgumu nodot zemes domājumā daļu bez atlīdzības lietošanā, kas ir zem daudzīvokļu mājas, lai īpašuma tiesības dzīvokļu var noreģistrēt zemes grāmatā. Lūgums atbalstīt. Lūdzu deputāti balsojumu, kurš atbalsta zemes domājumās daļas ierakstīšanu zemes grāmatā. Privāta persona. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. 30. Jautājums par amatu savienošanas atļauju, ziņo Everita Kāpa. Saņem tādas vidusskolu direktoras iesniegums ar lūgumu savieno direktoras amatu ar ekspertu pienākumu izglītības kvalitātes valsts dienestā. Kur direktori tiek, sakot, pavasaris uzaicināta šo komisiju kā eksperts, bet, lai viņi to varētu darīt, viņai vajadzētu amata savienošanas atļauju. Vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumi nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta lēmumu atļaut direktorai atsevišķi savienot vidusskolas direktoras pienākumus ar IKVD. Eksperta darbu. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Un pēdējais dienas kārtības jautājums par amata savienošanas atļauju. Un arī iesniegums par amata savienošanas atļauju saņemts no Ādriņš Lākas muzikskolas direktoras Ingas Patmalnikas, kura lūdza savienot direktoras amatu ar pienākumiem Ādriņš vidusskolā un strādāt par mākslinieku nopelniem. Arī viņai saskaņā ar likumu ir šādai darbai nepieciešama. Vai deputātiem ir jautājumi? Nav. Deputātiem jautājumi nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta lēmumu atļaut Ingai Patmalnikai savienot ādažu mākslas muzikskolas direktors pienākumus ar mākslinieku nogrimētā darbu ādažu vidusskolā. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Šodienas kārtība ir izskatīta. Paldies par darbu. Sēdes slēgta. Es pat īpaši nestrēcos, kad...